Esiet sveicināti, skatītāji! Turpmākās minūtes jūsu uzmanībai par interesantākajiem un svarīgākajiem notikumiem Latvijas novados. Es esmu Oskars Brasliņš, un mēs vispirms ielūkosimies dažos ziņu tematos. Iebraucot Rujienā un tuvojoties pilsētas centram, ielas malā jau bija novietotas vairākas kravas automašīnas. Vēl pēc dažiem metriem daļu brauktuves aizčārsoja arī gara traktora un citas smagās tehnikas rinda. Ar plakātiem, kas atgādina par daudzu gadu garumā neīstenotiem solījumiem, pie Balošu pārvaldes sagaidīja uz ikmēnešu domas sēdi nākošos pozīcijas deputātus. Rinda da robežu kontroļas punktam Terehova ir vairākus kilometrus gara. Ikai skaidroja muita robežu sardzi, pirmas Ziemassvētkiem tas tā ir katru godu. Jau iepriekš pieļāvuši domu ar lauksaimniecības tehniku doties uz Rīgu, šoreiz Rūjienas un Naukšēnu iedzīvotāju uz tikšanos ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Juri Pūci, kuplā skaitā ar to bija ieradušies Rūjienā. Mērķis bija parādīt, ka iedzīvotāji spēj solidarizēties un ir gatavi turpināt aizstāvēt savas intereses, iebilstot pret abu novadu pievienošanu Valkas novadam. Rūjienas un Naukšēnu novada iedzīvotāji norāda, ka joprojām nav sadzirdējuši pārliecinošus argumentus šādam plānotās administratīvās teritorijas piedāvājumam. Un plašāk stāsta Vidzemes televīzija. Iebraucot Rujienā un tuvojoties pilsētas centram, ielas malā jau bija novietotas vairākas kravas automašīnas. Vēl pēc dažiem metriem daļu brauktuves aizčārsoja arī gara traktora un citas smagās tehnikas rinda, ko drīz vien papildināja arī jau pašā centrā līdzās kultūras namam vēl atzītā lauksaimniecības tehnika. Mūsu mērķis ir parādīt to, ka mēs esam gatavi aizstāvēt racionālu domu, jo mēs saredzam šī brīža piedāvājumā tikai kaut kādas nezināmas intereses. Šeit ierados daļ tā, ka lai saprast, kas ir tie argumenti, kāpēc mēs dodamies pie Valkas. Konkrētus argumentus, jo es argumentus neesmu dzirdējis. Kā loģisko no bēgnības zinām, ka mums vienmēr bija visi mēs braucam uz Valmieru. Valmiera. Šeit tagad uz Valku, nu tas ir pilnīgi neloģiski. Uz tikšanos ar ministru Juri Pūci bija ieradušies ļoti daudzi. Neizpalika arī emocijas sākotnē pa cenšoties pārkliegt ministra teikto, taču situāciju izdevās normalizēt. Savu viedokli un redzējumu par administratīvu teritoriālo reformu pauda gan uzņēmēji, gan arī Rūjienas novada pašvaldība bija sagatavojusi skaidļos un faktos balstītu prezentāciju, vēlreiz atgādinot, ka iedzīvotāji ikdiena ir pārsvarā saistīta ar Valmieru. Ja zīmēja kartu un domāja, tad bija jāskatās. Tā kā viņš pats ir teicis savā uzsaukumā par to, ka tiks ņemt vērā cilvēki ieradumi, faktiskie dati un skaitļi, kas nosaka rādu, kur cilvēki dodas un kāda ir reālā kustība. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūci iedzīvotājiem norādīja, ka šobrīd administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likums ir izskatīšanā Saeimā, un līdz 18. decembrim ir iespējas iesniegt priekšlikumus otriem lasījumam. Ministrija attiecībā par kartes pārdali priekšlikumus gan neiesniegs, bet ir gatava tos izvērtēt. Lēmums būs jāpieņem Saeimas deputātiem. Iedzīvotāji norāda, ka ir gatavi turpināt iesākto cīņu, un ja būs nepieciešams, tad nākamajā reizē gan ar visu tehniku ierasties Rīgā. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Skateparks, rotaļu laukumi, peldbaseins, bērnu dārs, kā arī skolas pārbūve un sporta laukums ir tikai daļa no objektiem, ko Ķekavas novada dome Baložu iedzīvotājiem solījusi jau daudzus gadus, bet kuri joprojām nav uzbūvēti. Nespējot vairs noraudzīties, kā viņu nodokļos nomaksātā nauda iegulsta dažādos projektos novada centrā, šonedēļ Baložu iedzīvotāji pulcējās piketā. Tam līdz sekoja Zemgales reģionālā televīzija. Ar plakātiem, kas atgādina par daudzu gadu garumā neīstenotiem solījumiem, šodien vairāki desmiti Baložu iedzīvotāju un opozīcijas deputāti pie Baložu pārvaldes sagaidīja uz ikmēnešu domas sēdi nākošos pozīcijas deputātus. Iebildumi ir daudz, gan par īsti neizprotamajiem strūklaku monstriem, kuri šodien jau kļuvuši bīstami, gan rotaļu laukumiem, kuri savu pastāvēšanas laiku skaita paaudzēs, gan it kā uzsākto pārkalabiekārtošanu. Neapmierina arī vairāk ielu kvalitāte, kuras atjaunot solīts jau pirms vairākiem gadiem veicot siltumtīklu rekonstrukcijas projektu. Savukārt jaunos vecākus satrauc ierobežotās fiziskās attīstības iespējas bērniem un pilsētas stagnēšana. To solīja stadionu, tad stadions būs citur. Solīja bērndārs būs citur. Baložos nekā nav, bet šeit ir vislielākais bērnu skaits. Un iedzīvotāju skaits.
pēdējais, kas ielika to punktu, kad nopērk zemi par 300 tūkstošiem, kur nekā nav, it kā sola skolai, kur nav nekādu komunikāciju. Lai pievilktu vienu komunikācijas, tur ir vajadzīgs ap miljonu. Tukšs zemes gabals tagad iztērē 300 tūkstoši. Mīļā, kaut kas neiet rītīgi. Sociālajos tīklos arī izplatīti dati par pašvaldības ņemtajiem kredītiem, no kuriem balūžos nonākuši 1,5%. Domas vadība gan tos sauc par mirkļa fotogrāfiju, kas sot izraut no konteksta. Tāpēc, ka dažādos laikos līdzekļi tiek dažādi dalīti. Šobrīd noteikti nevar teikt, ka viņi ir apdalīti. Tāpēc, ka kaut vai šis pats skolas projekts, par kuru notiek strīdi jau labu laiku, kurš ir iecerēts, 16. Gadā un ir izstrādāts projekts, ir notikusi sarakste ar dažādām instancēm. Tie ir līdzekļi, kas tiks ieguldīti tieši Baložu teritorijā. Baložu vidusskolas piebūves un sporta laukuma būvniecības projekta virzība pagājušajā nedēļā gan apturēta, jo neatiecināmo izmaksu, kam aizdevums netiek dots, bijis pārāk daudz. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Nepieciešamība pārvadātājiem veikt plānotās kravu piegādes līdz svētkiem ir tikai viens no vairākiem iemesliem, kāpēc tojoties gada nogalē robežu kontroles punktā Terehova Zilupes novadā ierasti veidojas kravas transportlīdzekļu rindas. Arī šonedeļ kravas automašīnu skaits Terehovā sasniedzis jau vairāk nekā 500. Darbinieki uzsver, ka robežu kontroles punktā pašlaik notiekošie remontdarbi kontroles laiku neietekmē, bet to kavē kļūmes Krievijas puses pārbaudes sistēmā. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Rinda da robežu kontroļas punktam Terehova ir vairokus kilometrus gara. Ikai skaidroja muita robežu sardzi, pirma Ziemassvētkiem tistā ir kotru godu. Trīs rindās paralēli izvietojušās vairāk nekā 500 kravas mašīnas un vairāki desmiti vieglo transporta līdzekļu tālbraucējiem rindā nākas gaidīt pat vairākas diennaktis. Уже стою вторые сутки получается на границе. Sanāk, ka jau otro diennakti stāvu uz robežas. Varbūt būtu jāizsauc papildus maiņas, lai vienkārši palielinātu caurlaidību. Gadās, ka uzkaras datori un programmas un tad nelēž mašīnas. Vai nu vienā pusē nestrādā, vai otrā, un tā veidojas tad tādi karuseļi. Kamēr ir remonts, tā laikam arī būs visu laiku. Zilupes novada robežu kontroles punktā Terehova muitas un robežu sardzes pārstāvji gan uzsver, ka punkta rekonstrukcija pie ilgākām pārbaudēm nav vainojama. Automašīnu plūsmai gadu decembrī palielinās, pārvadātājiem ir noteikti līgumu izpildes termiņi un kravu jānogādā Krievijā, līdz tur sāksies ilgstošas brīvdienas. Šonedēļ rindas papildus veidojas arī pastiprinātās importa kravas transporta kontroles Krievijas pusē dēļ, turklāt tur radušās arī tehniskas kļūmes. Šonakt bija tāda situācija, ka bija pārtraukta kravas transporta līdzekļu plūsma tieši no 9 vakara līdz 12 naktī. Krievijas pusē bija problēmas ar datoru sistēmu. Pēc abu pušu vienošanās diennaktī vidē jāpārbauda vismaz 300 līdz 350 kravas transporta līdzekļus. Ir arī izstrādāta sistēma, lai saulaicīgi brīdinātu šoferus par rindām. Tāpēc vienīgais, kā uzlabot situāciju, ir pārvadātājiem gada nogalē izvēlēties ceļu uz Krieviju caur citiem robežu kontroles punktiem. Gada nogalē, lai izvēlētos citus kontroles punktus, kur rindu nav, lai nestāvētu garās rindās, nezaudētu laiku. Tomēr pārvadātājiem ceļš caur Grebņevu Kārsavā izmaksu ziņā ir dārgāks, jo tas ir maksas ceļš, bet caur Pāterniekiem Krāslavā uz Krieviju jāmēro garāku ceļu caur Baltkrieviju. Palielinoties rindām, būtiski pārkāpumi nav konstatēti, un ja arī ir, tie vairāk saistīti ar ceļu satiksmes noteikumiem. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Cilvēku interese par atgriešanos Latvijā pieaug, bet daudzas ar remigrāciju saistītās problēmas vēl arvien paliek. Tas ir mājokļa jautājums, kredītu iespējas un birokrātijas radītās absurdās situācijas. Par to, kāds ir bijis šis gads remigrācijas jomā un ar ko nākas saskarties māju braucējiem, Vidzemes pašvaldību darbinieki un remigrācijas koordinatori diskutēja sanāksmē Cēsīs. Vairāk stāsta Vidzemes kolēģi. Te, ka es esmu precējies. Precējies ar sievieti, te, ka esmu precējies ar sievieti, kuras vārds ir Ilze, te, ka esmu precējies ar sievieti, kuras vārds ir Ilze, un viņa ir mana sieva.
Kā gada noslēguma sveicienu Cēsu tautas teātris pašvaldību remigrācijas koordinatoriem sniedza savu skatījumu par šo tēmu, liekot pasmaidīt par to, cik absurdas reizēm var būt birokrātiskās prasības. Bet ar citām sievietēm neesat bijis precējies? Nē, es Bet izziņas. Var jau par šo birokrātiju pasmaidīt, ja vien tas reālajā dzīvē neradītu tik daudz sarežģītu situāciju. Un ar tādām nevienu vien nākas saskarties arī māju braucējiem. Apburtais loks dzīvesvietas deklarēšana un uzturēšanās atļauju un darba iespējas. Un pat pavisam nesen arī bija situācija, ka trešo valstu pilsoni, dzīvesbiedri trešo valstu pilsoni, lai viņi saņemtu uzturēšanās atļauju, viņai ir jābūt darba līgumam, darba vietai, darbam. Bet darba vieta var noslēgt darba līgumu, ja viņai ir deklarētā dzīvesvieta, bet deklarētā dzīvesvieta var būt, ja tev ir uzturēšanās atļauja. Tas ir atkal apburtais loks, kurā godīgi nevar atrast šo risinājumu. Bez dažādiem birokrātijas absurdiem, kā viena no galvenajām problēmām, ir mājokļa jautājums. Piemēram, lauku novados ir tikpat kā neiespējami saņemt kredītu. Kreditēšanas jautājumi ir viena no milzīgām problēmām Latvijā. Ko tajā virsskatā tā atbilde ir tāda, ka tas tomēr ir no Komercbankas, tas privāta struktūra un valsts viņu ietekmēt nevar, jo, ja cilvēks kredīta saņemšanu mājokļu iegādē laukos, tas, man liekas, ir neiespējamā misija. Vēl viena būtiska problēma ir saistīta ar izglītības jomu. Kā veiksmīgāk skolas vidē un mācību procesā iesaistīties skolniekam, kurš ir mācījies jau savā mītnes zemē. Šobrīd tas ir diezgan liels izaicinājums gan ģimenei un pašam bērnam, gan arī skolotājiem. Atslēgas vārds ir latviešu valodas zināšanas. Tas ir pamats. Jo arī tālāk šim bērnam ir jāmācās latviešu valodā šī skola notiek. Un ja viņam nav pamatzināšana, tad viņam būs grūti izsakot arī visiem pārējiem mācību priekšmetiem. Tas ir numur viens šīs valodas zināšanas. Visa darbošanās ir pēc tieši tāpat kā visiem pārējiem klasē. Viņam nav šīs adaptācijas periods. Visvairāk māju braucēji aizvadītajā gadā ir bijis Valmierā, kaut gan arī pastāv mājokļa problēmas. Te pamatā atgriezušies cilvēki no Lielbritānijas un Īrijas. Protams, problēmu jautājumu šobrīd ir vēl ļoti daudz, kurus nākas palīdzēt risināt remigrācijas koordinatoriem. Un šīs otrais gads kopš darbojas reģionālie koordinatori, pierāda, ka šī informatīvā palīdzība ir pat ļoti nepieciešama. Elīna Lapiņa, Klāvs Krastiņš, Vidzemes televīzija. Neskatoties uz digitālo iespēju un platformu attīstību, interneta lietotāju komunikācijas kvalitāte mediju komentāros joprojām saglabājas zemā līmenī un nereti netiek ievērotas pat vispārējās ētikas normas. Tam piekrīt arī portāla Liepājniekiem LV redakcija, kas valodas lietojumu redz pie rakstiem paustajos komentāros. Turpretī valsts policija šī gada laikā par neslavas celšanu interneta vietnēs Liepājā reģistrējusi 15 gadījumus. Plašāk stāsta TV Kurzeme. Pērn ministru kabinets apstiprināja valsts pētījumu programmu Latviešu valoda, kuras ietvaros tiek analizēta ne tikai latviešu valodas funkcija, bet arī stiprināta tās lomas iedzīvotāju dzīvē. Uzmanību tiek pievērsta arī cilvēku savstarpējai komunikācijai sociālajos tīklos un viņu publiskai viedokļu apmaiņai komentāros. Liepājas universitātes profesora Linda Lauze programmas ietvaros pēta vietnieku vārda lietojumu internetā un atzīst, ka tur ir zudusi cenzūra un visatļautības robežas ir aizgājušas par tālu. Vērtējums ir tāds, ka tas ir atkarīgs no katra cilvēka paša, no viņa inteliģences līmeņa, iekšējā valodas kultūras līmeņa, valodas izjūtas, ko un kā viņš atļaus publiski rakstīt. Ja šie vārdi ir jau jāraksta, un mēs vairs neliekam daudz punktu, jau sākam rakstīt pilnā veidā, un ja žurnālā Satori ir parādījies virsraksts, kā pareizi rakstīt krievu lamu vārdu, kas sākas ar B, vai tur vajag patskani E vai A, jūs droši vien saprotat, par ko es runāju, tad man liekas, ka šo robežu jau vairs nav. Līdzīgus piemērus, kad iedzīvotāji paužot viedokli izmanto slengu vai lamu vārdus, var lasīt vienā no populārākajām interneta vietnēm Kurzemes reģionā – www.liepainiekiem.lv. Portāla redaktors Pauls Kaufmans savas 13 gadus ilgās pieredzes laikā novērojis, ka iedzīvotāja valodas līmenis sadaļā komentāri ir atšķirīgs. Pārsvarā esot negatīvi un cieņu aizkaroši komentāri, kuru dēļ iedzīvotāji vēršās pat valsts policijā.
daudzi pieturzīmes kā tādas nelieto, lielos burtus nelieto, ja? Tāpēc katrs gramatiski pareizi uzrakstīts komentārs ir kā tāds patīkams malks, ko baudīt, un ja tur ir arī sakarīga doma uzrakstīt. Ja? Bet ļoti daudz komentāru, es teiktu, ka ir tomēr vājā latviešu valodā, un tas, manuprāt, īpaši nav mainījies kopš senākiem laikiem līdz mūsdienām. Ņemot vērā to, kad gadā tiek reģistrēti vairāki tūkstoši notikumi, tad tieši par šādu veidu pārkāpumiem 2019. Gadā līdz šim ir reģistrēti 15 notikumi, un 2018. Gadā ir bijuši 22 notikumi. Profesore Linda Lauze uzskata, ka iedzīvotāju komunikāciju interneta vietnēs nevar mainīt. Esot sabiedrības daļa, kurai rūp valodas kvalitāte un publiskas tās pareizes pielietojums ir svarīgs, bet citi tomēr pārkāpjot visas robežas. Mainīt jau izveidojušo situāciju praktiski nevarot, vienīgi aizliegt un bloķēt nekorektus viedokļus, taču cilvēkam pašam jāapzinās latviešu valodas izmantojums publiskā telpā. Anna Jakštaigars, Breče, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme. Latgalē šogad audžu ģimenes statusu ieguvušas jau 16 ģimenes, bet kopumā Latvijā to skaits salīdzinot ar pērno gadu pieaudzis par te 50. Audžu ģimenes no Daugavpils uzsver, ka tagad pieņemt smago lēmumu un gādāt ne tikai par saviem, bet arī citiem bērniem ir vieglāk, jo pabalstu maksa ir krietni paaugstināta, gan arī pieejams jau pieredzējušu ģimeņu, kā arī dažādu speciālistu emocionāls atbalsts tuvāk savai dzīves vietai. Un turpina Latgales reģionālā televīzija. Divas Daugavpils pilsētas audžu ģimenes satiekam sociālā dienesta telpās. Bērni ir skolās un bērnu dārzos, un šis ir laiks, kad uz brīdi vecāki atlikuši ikdienas darbus. Marija Rutkovska bērnus ģimenē uzņem jau 10 gadus, bet Valentīna un Jurijs Stagoršni ir viena no 16 jaunajām audžu ģimenēm Latgalē, kam šis status piešķirts šogad. Reģiona audžu ģimeņu skaits pieaug, un to veicina tas, ka tagad tām pieejams plašāks ne tikai finansiāls, bet arī psiholoģisks atbalsts. Pagaidām dotajā brīdī visi mūs laikam apmierina, jo atbalsts no centra un speciālistiem ir kolosāls. Kad tā visa nebija, es nezinu, kā citi sāka agrāk to darīt pirms 10 gadiem. Pirms 10 gadiem nebija ne palīdzības, ne padomu. Šodien darbojas atbalsta grupas, mēs sanākam kopā reģionos. Mums ir speciālisti, psihologs un psihoterapeits un jebkas, ko mēs pieprasām. Ja pirms diviem gadiem Latvijā bija 575 audžu ģimenes, tad līdz šī gada novembrim tās bija jau 683. Labklājības ministrijas pārstāve telefona intervijā skaidro, ka pieaugumu veicinājusi pabalstu paaugstināšana, gan jaunas ārpus ģimenes aprūpes formas specializētās audžu ģimenes ieviešana. Šobrīd ir 15 krīzes audžu ģimenes un 13 audžu ģimenes bērnam ar invaliditāti. Un šīs specializētās audžu ģimenes saņem lielāku atlīdzību, kas vidēji ir 860 eiro mēnesi. Tāpat arī ģimenes uzrunātas ar dažādām sociālajām kampaņām. Izveidoti 16 ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri ne tikai galvaspilsētā, bet arī ārpus tās. Daugavpilī satiktās audžu ģimenes uzsver, ka ir svarīgi arī turpmāk veicināt audžu ģimeņu skaita pieaugumu. Viņi ievēroši, ka bērnu attīstības stāvoklis, tikko nonākot ģimenes aprūpē, ir kritisks, taču to iespējams mainīt. Viņi atnāk tādi mežonīgi, kā mauglis. Noslēgti viņiem ir bailes. Viņi baidās mazgāt galvu, viņi baidās no aizdegta sērkociņa. Pakāpeniski tu runājies, mierini, palīdzi saprast, ka tas nav bailīgi. Un sāc ievērot, ka viņš ir nomierinājies, vairs nebaidās, smaida arvien biežāk un biežāk. Pašlaik specializēto audžu ģimeņu un ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centru darba grupa ir sagatavos informatīvos ziņojumu ar vēl papildus ieteikumiem un drīzumā to nodos izskatīšanai ministru kabinetam. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā notika labdarības akcija Dzīvo vesels, kuras laikā sociāli mazai sargātajiem iedzīvotājiem sniegtas bezmaksas ārstu konsultācijas un veiktas bezmaksas operācijas. Akcija Jēkabpilī notiek jau 4. Gadu, un šogad tajā piedalījās arī vairāki ārzemju speciālisti. Vairāk stāsta Vidusdaugavas televīzija. Labdarības akcijā Dzīvo vesels ir iespēja piedalīties Jēkabpils un apkārtējo novadu pensionāriem, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un politiski represētām personām, kam ir pleca, ceļa, plaukstas vai pēdas locītavas problēmas, ķirurģiskas saslimšanas un vēl vairākas citas diagnozes.
Jēkabpils novada iedzīvotāja Ausma Rubļauska akcijā piedalās jau otro gadu, jo atzīst, ka pašai nav tādu līdzekļu, lai varētu atļauties vajadzīgos medicīnas pakalpojumus. Pērn viņai tika veikta rokas operācija. Par labo roku pilnīgi atdeva veselībai. Roka tagad strādā pilnībā, netirpst. Es varu visus lauku darbus darīt. Šoreiz nāku, lai taisītu otrai kreisajai rokai operāciju. Operācijas šī gadā ir ievērojami vairāk. Tagad notiek trijās zālēs operācijas dotā brīdī, operē ķirurgi, traumatologi un ortopēdi. Mums ir paredzēts šodien 6 artroskopijas operācijas, no kurām 2 pleci, un ķirurgiem ir, lai es nekļūdos, 5 vai 6 bija vētardoguma ķirurģiskas operācijas, un traumatoloģijā arī ap 6 laikam. Pirmajā akcijas dienā vairāk nekā 200 pacientu saņēma ārstu speciālistu konsultācijas un rekomendācijas. Diemžēl pacienti rajonos ir tā kā novēloti nākt pie ārsta vai arī negrib nākt. Un šī akcija ir viņus mudinājuši saņemties. Teiksim, manā konsultācijā 7 pacientiem ar deformācijām, kam būtu jāliek pleca protēzes. Šogad labdarības akcija ieguvusi plašāku nozīmi, jo tajā piedalās ne tikai Latvijas ārsti, bet arī 4 speciālisti no ārzemēm. Akcijā sabiedrības labā strādā vairāk nekā 10 ārsti, tāpat akcijas norisi atbalsta Jēkabpils reģionālā slimnīca. Finansējumu, kas nepieciešams medikamentiem, iekārtām un aprīkojumam, kā arī personāla atalgojumam, nodrošina vietējās pašvaldības un citi sponsori, kuru vidū arī apvienoto Arābu Emirātu vēstniecība Latvijā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Valmierietim Robertam Jurkam gada vecumā diagnosticēja bērnu cerebrālo trieku. Lai gan ārsti prognozēja, ka puisis nekad nerunās un nestaigās, smags darbs un nepadošanās ļāvusi pierādīt pretējo. Roberts ne tikai runā, bet patstāvīgi spēja arī pārvietoties. Nākamgad jaunietim plānota kāja operācija Minhenē, kurai pat laban labdarības fondā bija Open, tiek vākti ziedojumi. Ar ģimeni tikās Vidzemes televīzija. Valmierietis Roberts Jurka šogad absolvēja Valmieras Viestura vidusskolas teātra klasi. Tagad ikdienu viņš pavada mājās, kā pats teica, pelnītā atpūtā. Tas gan nenozīmē, ka dienas puisis aizvada bezdarbībā. Roberts mācās valodas, dzied, seko līdz notikumiem Latvijā un pasaulē, lasa grāmatas un palīdz omei mājas darbos. Kopā ar tēti Intu, kas ir arī puiša asistents, Roberts regulāri dodas pastaigās, apmeklē trenažieru zāli un baseinu, lai attīstītu savas fiziskās spējas. Tas ir svarīgi, gatavoties nākamgad gaidāmajai kāju operācijai Minhenē un rehabilitācijai pēc tās. Robertam, kad bija viņam 9 gadi, tad Robertam bija tāda pirmā lielā nopietnā operācija. Viņam bija tāds vairāk griezumu, muskuļu griezumu, kur pagarināja saites. Tas tāds smags periods bija. Un tagad Roberts ir izaudzis, jau lielāks, ir nepieciešama operācija. Šis pats muskuļu pagarināšana. Kāju operācijai Minhenē nepieciešami 13 000 eiro. Ģimenei šādu līdzekļu nav, tāpēc viņa lūdz līdzcilvēku palīdzību. Lai atbalstītu Robertu, Valmierā jau aizvadīta labdarības spēle florbolā, bet Valmieras Viestura vidusskolā iestudēta labdarības izrāde – sapnis vasaras naktī. Skolas laikā arī pats Roberts spēlē teātri. To viņš darīs, lai izkoptu runas un uzstāšanās prasmes, kas nepieciešams viņas sāpņu profesijā. Es vēlos kļūt par žurnālistu, specifiski par sporta žurnālistu. Par sporta žurnālistu un, protams, es zinu, ka ceļš tā kā līdz šim tas nebija vieglas. Tad arī līdz manam mērķim tas vēl ir tāls. Un sarežģīts. Bet es ceru, es zinu, kad man palīdzēs mani vecāki. Un paldies par to viņiem un par šo atbalstu šajos 20 gados. Ir šī neatlaidība un mērķtiecība, un tad tikai kaut kādu rezultātu var dzīvē sasniegt. Un Robertam piedzimstot, es jau nekad neesmu viņu uzskatījis, kad viņš ir
par kaut ko sliktāks vai kā, tētis vienmēr ir bijis pret viņu prasīgs. Un tas ļāvis sasniegt savulaik neticamo. Roberts staigā un runā, lai gan ārsti prognozēja pretējo. Pēc kāju operācijas un rehabilitācijas puisis apsver iespēju studēt augstskolā, kas viņam būs jauns izaicinājums. Bet pagaidām par savu lielāko izaicinājumu viņš sauc dziedāšanu duetā ar māsu, kas esot daudz grūtāk nekā dziedāt vienam. Vēl jau nav tik vēls un nav tik melns, kā tev izskatās. Sanda Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Paldies, ka skatījāties! Šo un citus RTV raidījumus varat atrast internetā rtv.lv, bet katru darbdienas vakaru pulksteni 9:00 vakarā Latvijas ziņās stāstīsim par visu svarīgāko Latvijas reģionos. Uz tikšanos!